Viens par otru krāšņāks, taču kopumā Saldus novadā ir 16 medus pilieni. Ar to novietošanu Saldus bērnu un jauniešu centra sētā, jeb zelta medus pagalmā, pagastu un pilsētas pārstāvi modināja ikvienu klātesošo Saldus novada svētku galvenajai dienai. Jāsaka gan, ka nemazāk svarīgs notikums tepat norisinājās arī iepriekšējā dienā. Svētki ieskandināti ar Saldus novada jauniešu talantu parādi un izstādes Saldus novada 5 gadi atklāšanu. 1. jūlijā 2014. Gadā Saldus novadam apritēt 5 gadi. Līdz ar to mēs periodiski tā kā atskatāmies to, kas ir paveikts. Tāpēc arī mēs, bibliotēka kā novadpētniecības darba veicēji šeit novadā, nolēmām, ka šāda izstāde būtu jāizveido, lai varētu apkopot informāciju par to, kas 5. Gados novadā ir izveidots. Izstādes tapšanā iesaistījās gan Saldus pilsētas bibliotēkas un domes pārstāvi, gan pagastu bibliotekāri sadarbībā ar pārvalžu vadītājiem. Aija Mežiņa gan atzīst, ka šo 5 gadu laikā paveikts tik daudz, ka visu uz planšetēm nebija iespējams atainot. Tieši tāpēc nolemts, ka jūlijā izstāde pilnā apjomā būs aplūkojama Saldus pilsētas bibliotēkā, taču pagaidām ikvienam apmeklētājam apskatāmi galvenie novada sasniegumi. Esam sākuši Esam sākuši jau uzturēt kārtību novadā, municipālās policijas palīdzību kopīgi un daudz cits kopīgas lietas. Un tajā pašā laikā šajos plakātos jūs varat redzēt, ar ko katra pārvalde ir atšķirīga. Interesantu izstādi svētku apmeklētājiem piedāvāja Saldus fotoklubs Es daru. Atšķirībā no citām reizēm un klasiskām izstādēm, kad viss ir vienu vietu, tad mēs piedāvājam 40 saldus bildes dažādās saldus vietās. Attiecīgi, ja bildē ir redzama strūklaka, tad bildi varēs atrast pie strūklakas. Dabas taka, bildi būs dabas takā. Kalpaka laukums, Rīgas iela, baznīca, tirgus laukums un vēl dažādas citas vietas. Dejošana, dziedāšana, mūzikas instrumentu spēle, teātra māksla – šie ir tikai daži no talantiem, kurus Saldus novada jaunieši demonstrēja svētku viesiem. Talantu parādē piedalījās gan tie jaunieši, kuri martā ar labiem panākumiem startēja Saldus novada talantu konkursā, gan tie, kuri vienkārši aizrāvušies ar kaut ko interesantu un vēlējās ar to priecēt arī citus. Piemēram, nīgrantnieki brāļi Jurovi uzstājās ar Mārtiņa Brauna dziesmu Mammu es gribu. Mums svarīgi piedalīties ar brāli pasākumos, tāpēc, kā es sākumā biju viens pats, man likās, nu tā, nav labi, neskan tā vienmuļa. Un es arī pavilku viņu līdzām, lai tā kopā ir, lai viņš arī izceļās vairāk. Es tā īsti spēlēju saksofonu, es mācos mūzikas skolā ģitāru un ar klavierus. Es spēlēju klavierus, sintizātoru, tāpēc, kam man patīk tās spēlēt. Un vēl tagad es sāku mācīties mucu harmoniku spēlēt, bet es pats to pašapmācības ceļā spēlēju. Pats galvenais jau ir, lai popularizētu ielu vingrošanu, lai parādītu, ka arī Saldu var cilvēki trenēties un var arī kvalitīvi trenēties, jo arī ir uz stieņus kā trenēties. Un arī, lai parādītu sevi, ko mēs esam izdarījuši pa šo laiku un kādu mēs esam tagad redzam. Lūpu krāsas un mans liet, aksu pušas Ar vairākiem muzikāliem priekšnesumiem klātesošos priecēja jauniešu grupa Rūtainie krekli. Mēs esam 6 dalībnieki, man liekas. Es esmu basģitāri, man blakus kolēģis ir bungas. Mums vēl ir ģitāra, 2 dziedātāji un klavieris. Bungas es spēlēju jau kopš 11. Klases sākuma laikam, jā. Man patīk, ka tur var izlādēt emocijas, bet to var darīt jaukā veidā, kas citiem varbūt patīk kā mūzika, jā. Un tāpēc es sāku spēlēt bungas. Diezgan vienkārši. Kā garšo? Labs būs. Būs gana labs. Kas šitā epazūt? Ikum, krikum, perzikum. Lai svētku ieskandināšanu padarītu vēl krāšņāku, papildus talantu parādē, te norisinājās vēl dažādas citas jautras izdarības. Paralēli tad notiek šīs te radošās darbnīcas, ko vada jauniešu domas jaunieši, jauniešu kluba, demo jaunieši, sarkanā krusta jaunieši. Tad
Ko nu tur katrs ir izdomājis? Vai nu elpina, vai stencilu taisa, vai mums ir arī Twitter siena, jā, mēs gribējām būt tādi moderni. Cenšamies sev popularizēt Twitterī šajā mirklī, tur jaunieši raksta kaut ko un viss aicina nākt uz jauniešu centru. Iekrāso sevi novadā, šāds moto vijās cauri visām saldus novada svētku norisēm, un tiešām krāsu netrūka arī galvenajā svētku dienā. Krāsaini ir mūsu pagalmi un laukumi. Tiešām saldus šobrīd visos pagalmos un laukumos ir dzīvība, un mums darbojas Zeltenais bišu laukums, balto pūkainīšu laukums, rozā kārumu laukums, zaļais dzelžu laukums un daudz, daudz citi. Un katram ir atrast savu tēmu un savu vietu svētkos. Rūbas iedzīvotāji pēduši un gardumus sēdušies. Lai top! Garda zupa! Ja galvenās svētku dienas rītā pašvaldības, kā arī pagastu pārvalžu vadītāji iemet zupas katlā pa saujai rabarberu, tad visi novada iedzīvotāji līdz nākamajiem saldus novada svētkiem būs gana labi pāēduši. Ar šādu ticējumu rozā kārumu laukumā aizsākta jauna tradīcija – saldus rozā rabarbera klimpu zupas vārīšana. Sastāvdaļas, protams, ir rabarberi, ūdens, klimpām milti, olas, krustnagliņas, žravētas, aprikožas, plūmas, rozīnas, kartupeļu ciete. Uzmanību! Par godas rums kods svētkiem gājiens ir sācījās! Priecīgus visiem svētkus! Un kā nu vēl vairāk var iekrāsot sevi novadā, kā piedaloties svētku gājienā? Tā dalībnieki šoreiz izvēlējušies katrs sev raksturīgākās krāsas. Un zied daudz pienenes, tad mēs dzeltenā pieneņa krāsā, saules krāsā. Tas ir ļoti jauki, ka ir tāds gājiens, un katra iestāde var sevi parādīt, un arī novada iedzīvotāji redz, cik krāšņi un var piedalīties visi, kas vēlas. Mēs šogad Zaņas pagasts sevi novadā iekrāsojam zaļajā krāsā, jo novadā visi zin, ka zaņa ir zaļa, un mēs tā tādu moto arējam, ka zaļajā zaņā ir zaļa daba, zaļa baļķa, lai sestrāda, zaļi domājoši jaunieši un cilvēki, un tāpēc mēs tā ļoti komfortabli visi jūtamies šodien taisni zaļajā krāsā. Tāpēc, ka Hercogam ir pats labākais un dārgākais. Es gan pats nešu dabīgi, bet man un Hercogienei atradās cilvēki, kas mācīja darināt tā kā tais laikos acīm redzot nesāja. Izdomājām, kad šogad piedalīsimies un pārstāvēsim Rimi arī saldu, lai izcelt, kad ir tāds Rimi un ka mēs esam ļoti saliedēts kolektīvs. Līdzi paņēmām arī Lāzera acu un svītru kodu, to jau arī visi zina. Ceremonija orķestri Miesa un Bērziņš dzirdēsiet arī Zeltenajā bišu laukumā. Mēs izvēlējāmies pavasari krāsas, pavasari, protams, baltās un pašdarinātās puķes. Tie ir svētki, tā ir vienotība, tas mēs esam visi kopā, un kā jau svētkos, tad visi ar saucieniem un ar visi ar labām domām, un mūsu bērniem arī jādejo, ir tā kā izjūtam to svētku sajūtu.
mēs svinām Saldus novada piektās dzimšanas dienas ieskaņu, ja var tā teikt. Jo 5 gadi Saldus novadā paliek 1. jūlijā. Un es gribu teikt, ka šodien svētku gājiens ir visgarākais, viskrāšņākais. Tāpēc mīš, paldies visiem, kas šodien atrada par iespējumu būt mūsu svētku gājienā, priecēt paši sevi un priecēt mūs visus. Kad pilsētas ielas tā diženi ieskandinātas un iedzīvotāji un viesi svētkiem kārtīgi pamodināti, laiks kaut kam vēl atraktīvākam. Tirkīza burbuļu krāsa šoreiz piešķirta draiskajam skrējienam Ciecernieks. Uzmanība! Start! Nu, kas tad būtu Saldus svētki bez Ciecera supas? Ja mums Ciecera supa ir tik krāšņa upe, kā viņu neizmanto, tas būtu grēks. Tāpēc nu, jau 5. Ne, bet 4. Gadu mēs to darām. Skāp trabar var viņš būs! Gaid, pretējā krāsnā. Vai dūmiņi izkrīt ārā? Labā, tu noņem krēku izbiet. O, vai dūmiņi izkrīt ārā? Šogad uzzinājām, ka tāds ir mums paras patiek tādu pārbaudījumu, izdomājām piedalīties. Visgrūtāk bija tieši pa ūdeni skriet. Vieglākais bija tas pats sākums puzzles sastalēt, jā. Mēs jau vairākas gadus piedalāmies tradīciju savā starpā pacienīties. Nepatika virve, tāpēc, ka tur praktiski bija jākarājis uz rokām un krīt lejā, nevarēja noiet. Pārējais jau bija tā kā darīts interesanti. Nemazāk sportiskos piedzīvojumos varēja piedalīties tie, kas viesojās Brūnajā sporta laukumā. Te norisinājās Latvijas pirmās līgas futbola spēle, reģistrēšanās velomaratonam, kas tā dalībniekus veda apkārt Ciecēras ezeram, kā arī Saldus kausa izcīņa kanikrosā. Kultūras cienītājus kopā pulcēja dzeltenais bišu laukums. Te jau no paša rīta aktīvi norisinājās andele, degustācijas, lustes un gardumu baudīšanu svētku tirdziņā, kā arī Saldus un Brocēnu novada deju kolektīvu koncerti. Jā, mans mīļums! Eko zaķi ir! Gados jaunāki svētku dalībnieki izpriecas rada balto pūkainīšu laukumā, kur ik viens varēja aplūkot pūkainus zvēriņus, izmēģināt spēkus piepūšamajā atrakcijā, kā arī iesaistīties dažādās radošajās darbnīcās. Taču īstu vīru cienīgas norises bija vērojamas zaļajā dzelžu laukumā, kas atradās Saldus tirgus autostāvvietā. Šeit ir gan motosporta tehnika, tas ir krosa motocikli, autokrosa mašīnas, zemesardzes stends, valsts policijas stends, ugunsdzēsības stends, respektīvi visi šīs te tehniskās un tādas interesantās lietas šeit ir apskatāmas, var uzzināt informāciju no speciālistiem un kā saka, redzēt tuvumā, klātienē to visu. Tas ir viens no svarīgākajiem Saldus pasākumiem vasarā, jo Saldus pilsēta rīko svētkus un mēs, kā Saldus klubs, esam gandarīt atbalstīt Saldu un tagad sēdēt te laukumā. Apskatīt mūsu močus, mūsu dzirdziņus un jauninājumus visādus, kā arī parādīt sevi, ka mēs tādi esam Saldu. Pēc spēkratu apskates cauri visai pilsētai vijās moto parāde. Tajā piedalījās gan vairāku klubu pārstāvi, gan vienkārši auto un moto cienītāji. Pēc tam gan visi svētku apmeklētāji gatavojās vakara izklaidēm, balēja kopā ar grupu Keksi un disko mūzikas grupas Bonnie M koncertam. Jāpiebilst, ka visi svētku pasākumi apmeklētājiem bija bezmaksas, tos finansēja Saldus novada dome.